Karolinko. Karolinko cutting to a wide open Fettinger. And Fettinger gives the Wolves the lead with 0.8 to go. A heave at the buzzer. Iespējas spēlēt pie EFE turnīra basketbola karjeras laikā viņš neizbaudīja, bet 7 gadus pēc basketbola karjeras beigām amerikāņu pludmales volejbolists Čeiss Badingers ar latviešu saknēm tagad piepilda savu sapni. Yeah, as a kid I always dreamed of Jā, bērnībā es sapņoju nokļūt olimpiskajās spēlēs. Protams, karjeras sākumā es domāju, ka varētu to sasniegt kā basketbolists. Līdz ko es mainīju sporta veidu uz pludmales volejbolu, galvenais mērķis bija sasniegt šo skatuvi. Ieguldīju smagu darbu, veltīju daudz laika. Tas bija 6 gadus atpakaļ, un šeit nu es esmu. Pēc aizdītām 400 spēlēm Nacionālajā basketbola asociācijā 28 gadu vecumā Badingers lika punktu profesionālajam basketbolam. Tālākais ceļš no NBA veda uz pludmales smiltīm. Unikālais atlētis sasniedzis augstākās virsotnes abos sporta veidos. Pie tam viņa ģimenes saknes meklējums Latvijā. Es varu runāt latviski, bet man būtu jāiet uz Latvijā to get better. Māsas Māra un Sarma ir meitas no Latvijas uz ASV emigrējušiem latviešiem, Veldzēju un Andrejam. Latvieši savu zemi pameta īsi pēc tās okupācijas 1940. Gadā. Viņi abi satikās otrpus okeānam, ASV Viskonsīnas štatā Milwaukee, un aprecējās. Mārai tagad ir 3 bērni, un viens no viņiem, Čeiss, tagad piedalās olimpiskajā turnīrā. Viņš pameta Latviju kara laikā. Manam tēvam bija arī jaunāks brālis. Tēvs rakstīja grāmatu vīrs no Latvijas, tajā ir dažādas nianses par viņu ceļu. Es zinu, ka daudzi latvieši ASV un arī Latvijā ir izlasījuši šo grāmatu. Tajā viņš raksta, ka viņam nācās pamest mājas 18 gados. Viņa brālis bija daudz jaunāks, viņš zināja, ka nekad vairs nedosies atpakaļ. Taču savā ģimenē toreiz eglīši, kā vecāki, tā arī bērni, Māra ar Sarmu, runājuši latviešu valodā. Pieaugot ikdienas vide tikai loģiskā kārtā veikus korekcijas, galvenokārt izmantot angļu valoda, taču latviešu gēni profesionālajā dzīvē noderējusi. Es saku, ka mums ir Austrumeiropas gēni, kas palīdzēja mums būt garākiem. Mūsos ir kaut kas īpašs. Es un mani brāļi augot vienmēr esam bijuši ļoti konkurētspējīgi. Vienmēr spēlējām viens pret otru, nevienam no mums nepatika zaudēt. Bijām gari, atlētiski, tā tas arī izveidojās. Protams, ka Čeiss no mums ir superzvaigzne. Čeiss brālis Dantkans arī ir pludmales volejbolists. Māsa agrāk profesionāli arī nodarbojusies ar volejbolu. Spēlējot Eiropā, viņai arī izdevās apmeklēt savu vecvecāku mājas Liepājā. Visiem ģimenē esot arī dubultpilsonība. Šo faktoru centās izmantot arī Latvijas basketbola savienība 2017. Gadā, uzrunājot Čeissu par iespēju spēlēt valstsvienībā. There was a slight Bija apsvēris tādu iespēju spēlēt Latvijas izlasē, taču tā bija vasara, kad es mainīju sporta veidu un izvēlējos par labu pludmales volejbolam, nevis turpināju basketbolista karjeru. Ja es mentāli būtu palicis pie basketbola tajā laikā, tad varētu būt iespēja spēlēt Latvijas basketbola izlasē. Latviešu dzīves ziņa māsās Mārā un Sarmā noteikti saglabājusies. Agrāk viņas piedalījušās ASV latviešu biedrības pasākumos, cepušas pīrāgus un pagatavojušas arī klimpu zupas. Dzīve ASV attālinājas no Latvijas kultūras, bet dubultpilsonība bērniem, kā arī tēva Andreja uzrakstītā grāmata Vīrs no Latvijas, ir liecība par latvietību šajā un arī nākamajās paudzēs. Lotārs Zariņš, Rolands Veikša, Latvijas televīzija, Parīze.